Valsts apdeguma centrā Līgo svētki gadu ir nevis brīvdiena, bet diena, kad ir jāstrādā pastiprinātā režīmā, uzņemot pacientus vienu pēc otra. Uz svētkiem parasti, protams, pirmā vietā ir apdeguma liesuma, lēkāšana pār ugunskuriem, šašlika cepšana, izmantojot degmaisījumus, tie ir tie standarti, ar ko apdeg, jā. Daži pamanās nodedzināt pirts, jo ir tā tradīcija, jā, Līgo vakarā aiziet nopērties vēl, un arī to, nodedzina arī to. Pie tam vēl var dabūt apdegums ar verdošiem ūdeņiem. Cilvēki arī gūst smagus apdegumus no oglēm, apgāžoties grillam vai uzkrītot virsū karstiem akmeņiem pirtī. Vēl viens otrs svētku skurbulī vēls izrādīties citiem. Ir TikTok meistari, kur pat ir iedzēruši degmaisījumu no otē un pēc tam izpļāvuši, lai tāda kā faķīra būtu. Arī tāda mums ir bijuši pacienti. Ja. Apdeguma parasti mēdz būt dziļa un prasa ilgstošu ārstēšanu. Tas var aizņemt pat mēnešu. Ādas pārstādīšanas un pat arī dziļāka apdeguma, vairāk kārtējas operācijas, un tur jau var aiziet mēnešos. Ja tie gūts apdegumus, ārsts aicina vispirms to skalot ar augstu tekošu ūdeni, pēc tam doties uz tuvāko slimnīcu. Visbiežāk apdeguma ir traumas, kuras varēja nebūt. Mazāk lietot alkoholu, jo lielākā daļa nelaimes apdeguma notiek tieši alkohola reibumā. Un, protams, sekot gan savām darbībām līdz, gan arī savu biedru darbībām, lai kaut kur neiekļūst tajā pašās pirtīs, lai neiekrīt, un tomēr nelēkāt par to uguns, kur jau parasti, ja tradīcijas grib ievērot, varbūt pat nelielām oglītēm pārlikt pārie, nu, tā tradīcijās, ja? Bet daudz mēģina viens otru pārspēt, kurš augstāk uzliks, un, diemžēl, tas viss beidzās uguns, kurā iekšā, un pēc tam tie ir parasti dziļi, smagi, ar smagām rētām, pēc tam apdeguma un jāpadomā pirms tam. Ārsti aicina iedzīvotājus laicīgi pirms svētkiem padomāt par to, lai svētku dienās nebūtu jāpārslogo jau tā noslogotās medicīnas iestādes. Paskatieties, vai jums nebeidzās zāles, vai būtu ir laicīgi jāaiziet jau pie savu ģimenes ārstu pēc recepts zālēm, kuras jūs lietojat hroniski, jā, vai ne, lai nebūtu tā, ka svētku dienu laikā jūs pēkšņi konstatējat, ka jums ir izbeigušās zāles un jāierodās uzņemšanas nodeļā vienkārši banāli izrakstīt recepti. Ja jānomaina pārsai, labāk to izdarīt kādu dienu pirms vai pēc svētkiem. Un visbeidzot padomājiet, vai svētki un slimnīca ir tā vieta, kurus svētkiem ievietot savus piederīgos, lai viņi netraucē jums svinēt svētkus. Piedodiet, bet arī tā ir mūsu ikdiena, un mēs zinām, ka pirms svētkiem ir vesela rinda pacientu, kuri tiek vest uz slimnīcu ar domu, ka šeit viņus aprūpēs, šeit viņus apkops, lai piederīgie varētu mierīgi un ar lielu prieku līgot. Vēlot priecīgs un drošs Līgo, Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.